Re, viss ēters ir te! Kuldīgs node paduris mūžas miers, klusums un senā vide rosina nodoties radošumam, pārdomām un sarunām. Par mājvietu sešas dienas tā bija kļuvusi interneta žurnāla Satori rīkotās autora radošās vasaras nometnes dalībniekiem. Ja neskaita dažus sadzīves pienākumus, kas bija viņu pārziņā, pārējais laiks tikai radīšanai. Un tas šai steidzīgajā laikā ir ekskluzīvi, tā atzina neviens vien uzrunātais. Šī bija astotā Satori rīkotā nometne. Šai reizē vienojošā tēma – mīlestība. Mīlestība kā neizbēgama svarīga tēma mūsdienu laikmetīgajā kultūrā pati par sevi var šķist kā tāds banāls uzstādījums, bet mēs arī vēlējāmies šo te klišeju zīmogu mēģināt kaut kā neitralizēt un mēģināt autorus uzvedināt uz tādas vienkāršas, sirsnīgas, cilvēcīgas, saprotamas literatūras veidošanas. Es ļoti daudz esmu izvairījusies no mīlestības dzejas rakstīšanas, bet šeit, ja labi izvēlās to adresātu, kam to dzeju veltīt, tad tas nav nemaz tik sarežģīti. Plus mēs arī lasījām daudz iedvesmojošus, jau eksistējošus tekstus, un tas arī palīdzēja. Nometnes dalībnieki darbojās kādā no trim virzieniem – prozas, dzejas vai publicistikas. Dzejas meistarklasē dzejniece Sanna Sauziņas vadībā dalībnieki nodevās dzejas rakstīšanai vai atdzejošanai. Pie rakstnieka Svēna Kuzmina tapa stāsti, bet publicistikas meistarklasi vadīja rakstnieks publicists un psihoterapeits Nils Saks Konstantīnovs. Publicistikā un publiskajā telpā tā godīgi par mīlestību mēs runājam diezgan maz. Tā ir tāda vai ļoti intīma sfēra, par kuru tad labāk runāt dzejā vai mīlestības romānos, vai arī tad tā ir tikai saistīta ar kaut kādām tādām pragmatiskām lietām, ar attiecībām, ar laulībām, ar cilvēktiesībām, ar vēl kaut ko, bet tāda godīgi atklāt tekstu par to, ko nozīmē kādam cilvēkam pateikt, es tevi mīlu, un kā to pateikt, publicistikā ir diezgan maz, un tad mēs tajā virzienā ejam. Labākie nometnē tapušie darbi tiks iekļauti Satori grāmatu žurnālā numur 5 – Mīlestība, kas iznāks gada nogalē. Ar darbiem varēs iepazīties arī interneta versijā. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.